Latvijas mobilais telefons piedāvā tehnoloģiju ziņas. Raidījumu, kurā uzzināsi, ko spēj viedtālrunis un kā tas tev var palīdzēt. Sveiki! Mani sauc Artūrs, un šis ir mans viedtālrunis. Lai ar viedtālrunu darītu lietas, par kurām stāstīšu, tam vajag aplikācijas. Telefonā tās ielādē apmēram tāpat, kā datorā uzstāda programmas. Tikai daudz vienkāršāk. Jebkurā LMT klienta centrā tev to palīdzēs izdarīt. Viedtālrunis un darbs. Oi, kā negribas iet uz darbu. Dienās, kad jūtos slikti, mēdzu uzsiet šlipsi, lai vismaz izskatītos labi. Tētis man vairs nepalīdz, tāpēc ņemu viedtālrunu. Izvēlos kādu no sarežģītākajiem mezgliem un gatavs. Nu ko? Saņemos un eju. Protams, varētu stundām stāstīt, cik svarīgs man darbā ir telefons. Vienmēr kabatā, vienmēr visu zina labāk par mani. Nosūt e-pastu, saplāno darba dienu. Turklāt, tas ir arī mans psihologs. Kad esmu uzvilkts, divas minūtes terapijas un atkal palieku mierīgs. Un tagad viena lieta, ko paturam noslēpumā. Kad gribu tikt prom no sapulces vai vienkārši neveiklas situācijas, pats telefons man piezvan. Atvainojiet, man uz šo ir jāatbild. Jā? Jā, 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 jā. Tiekamies nākamreiz, kad pastāstīšu par viedtālrunu un iepirkšanos. Jā, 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 es klausos, jā. Ja gribi zināt, uz ko vēl ir spējīgs viedtālrunis, ienāc LMT mājaslapā vai meklē LMT profilu sociālajos tīklos. Latvijas mobilais telefons.